Pilns saules aptumsums šķērsos 15. ASV štatus, blīvi apdzīvotas vietas, un tam būs platāks ceļš nekā iepriekšējā aptumsuma laikā 2017. Gadā. Šis būs pirmais šajā gadsimtā, kas redzams trijās Ziemeļamerikas valstīs – Meksikā, ASV un Kanādā. Un visticamāk vienīgais, ko vairums iedzīvotāji savā mūžā pieredzēs. Tiek lēsts, ka pilna aptumsuma josla aptvers 31 miljonu iedzīvotāju. Total solar eclipse most definitely qualifies as a major event. Tas noteikti kvalificējams kā nozīmīgs notikums. Pēdējo reizi Ohaio štatā pilns saules aptumsums bija 1806. Gadā. Nākamais tāds Ohaio būs tikai 2099. Gadā. Varas iestādes gatavojas turistu pieplūdumam. Tā, piemēram, Kanādā pie Niagāras ūdenskrituma sagaidāms vairāk nekā miljons apmeklētāju. Kanādas amatpersonas pat izsludinājušas ārkārtas stāvokli, lai palīdzētu vietējai administrācijai sagatavoties gaidāmiem ļaužu pūļiem. Iespējams, tā būs lielākā apmeklētāju diena Niagāras vēsturē. Šoreiz mēnesis ir tuvu zemei, tāpēc būs vairāk tā saukto tumsas minūšu. Mēnesis aizseks sauli 4 minūtes un 28 sekundes, 2 minūtes ilgāk nekā iepriekšējā aptumsuma laikā. The moon moves around the earth. Mēnesis riņķo ap Zemi, bet Zeme rotē ap Sauli. Kādā brīdī mēnesis nostājas starp Sauli un Zemi, un jūs varat redzēt, ka mēnesis pilnībā aizsedz Saules gaismu. Tobijs Ditrihs veikšot Eddingtona eksperimenta mūsdienu versiju. 1919. Gadā angļu astrofiziķis Arthurs Eddingtons aptumsuma brīdī pārbaudīja Einšteina teoriju, ka Saules gravitācijas laukā gaisma no tālām zvaigznēm izliecas. 8. aprīlī mēs varam šo eksperimentu veikt daudz labāk un varam iegūt daudz vairāk datu. Varam iegūt datus tuvu Saules virsmai, kur izliekums ir maksimālais. Aptumsumi dod unikālu iespēju pētīt Saules atmosfēru, tās vainagu, ko ikdienā nevaram saskatīt. Saules vainags ir vienmēr, bet mēs to neredzam, jo Saules disks ir pārāk spilgts. Spilgtuma atšķirības starp abiem ir aptuveni miljons reižu. Vainags ir miljons reižu vājāks. Pilna Saules aptumsuma laikā, kad mēnesis aizsedz Sauli, tas aptumšo līdz nakts vai krēslas līmenim. Tāpēc parādās zvaigznes, planētas un redzams vainags. Zinātnē joprojām ir daudz neatbildētu jautājumu par Saules vainagu. Kā tas tiek uzkarsēts līdz galēji ekstrēmai temperatūrai un kā enerģija no Saules tiek pārnest uz pārējo Saules sistēmu. Mums NASA ir liela augstuma izpētes lidmašīna, kas virzīsies pa aptumsuma ceļu un uzņems Saules vainaga attēlus. Mēs veiksim eksperimentus, lai saprastu, kā Zeme mainās, kā atmosfēra reaģē uz aptumsumu. Pēc tam nākamais pilnais Saules aptumsums būs vērojams 2026. Gadā Grenlandē, Islandē un Spānijā. Judita Čunka, Latvijas televīzija.